Es ar tāpat domāju. Lasa Ivars Kalniņš. Vienam liels kungam bija vagars, kas vienmēr gribēja kungam izstapt, un katra kunga priekšlikuma galā teica, es ar tāpat domāju, kungs. Kungs nodomājas, ka tas vagars ir liels muļķis, un lai par to pārliecinātos, viņš kādu rītu teica uz vagaru. Zini ko? Iesēsim labākajā laukā, nu te pataiz muižas, pūtrājumus, lai mums rudenī nebūtu pūtrājumi jātais. Es ar tāpat domāju, kungs, atteica padevīgais sulainis, bet patiesībā viņš viss tā nedomāja. Viņš paņēma miežus un iesēja tos tajā laukā. Kungs nodomāja, nu nekas, lai viņš sēja pūtrājumus. Rudenī es viņu par aplamu darbu atlaidīšu. Otrā rītā viņš pasauca atkal vagaru un teica, nu, ko tu domā, izvārīsim kartupeļus un iestādīsim, lai mums rudenī nebūtu jākavējis ar vārīšanu. Es ar tāpat domāju, kungs, sacīja vagars, viņš viss tā neizdarīja, bet paņēma nevārītas kartupeļus un iestādīja tos. Kādu citu dienu kungs iedams ar vagaru garu zividīķi, sacīja uz to. Nu, kā būtu, ja tu to ūdeni sasildītu, lai tās zīves izvārās, un tad mēs tās varētu, nu, paņemt vienmēr, nu, kad vajag. Es ar tā padomāju, kungs. Viņš atbildēja pa vecam, tomēr tā neizdarīja. Rudenī, kad mieži bija nopļauti, vagars aizveda uz sudmalām, lika iztaisīt putrājumus un nolika klētī, bet kartupeļus lika aizvest spirta dedzināšanai. Nu, kādu dienu kungs iesauc to pie sevis un domā, ka nu varēs to atlaist, jo nekas jau nebūs paudzes. Kad kungs prasa, kur nu ir putrājumi, vagars atbild, klētī kungs ir maisi ar putrājumiem. Kur ir kartupeļi? Klētī ir kungs, mucis ar spirtu. Par tām ja būs diezgan laba nauda. Kungs nu redzēja, ka vagars nav viss tik dumšs, kā bija to domājis, un tādēļ viņu neatlaida. Tātad izrādījās, ka viņi abi bija vienlīdz gudrīgi.